Man pārliecība ir tāda, ka to manu izdevēju mūžu būtībā attaisno šo divu grāmatu izdošanu. Tas ir labākais, ko zvaigzne ir varējusi darīt mūsu bērnu nākotnes labā. Ķīmijas pētījuma autors vispār ir fantastisks. Viņa tas devums, viņš ir bijis Amerikas arī tajo augstākajos veselības ešalonos, kas veido visu medicīnas politiku. Un, kā viņš saka, tikai tagad dziļā vecumā viņš ir varējis pateikt visu taisnību, kā valsts medicīna un, teiksim, pārtikas ražotāji ir saplūduši vienā tādā lielā konglomerātā. Ķīmijas pētījumus. Tātad šajā ķīmijas pētījumā ir ne tikai šis viens milzīgais pētījums, bet grāmata ir tik bieza arī tādēļ, ka šeit gan 300 lapas puses ir atsaucis uz avotiem, uz daudzu zinātnieku un zinātnisko institūtu pētījumiem, tātad vairāk kā 750 atsaucis. Kviešus elementi satura vairāk nekā 90 minerālu vielu, totars lielā daudzumā stārmainu vidi radošus elementus – kāliju, kalciju, magniju un nātriju. Tātad mēs viņus meklējam aptiekās, mēs ārstīts rakstu minerālu vielas, ir šeit. Vēl kviešus elementi satura svarīgākos fermentus, kuri palīdz sašķelt olbaltumvielas, taukus un veicina gremošanu, stiprina sirdi, darbojas kā spēcīgi antioksidanti un palēlina šūnu novecošanos, kurš gan to nevēlās. Nevelti tā tiek dēvēta par enerģijas bumbu, dzīves sulu un pat zaļo viegu. Viss, ko jums vajag, ir kviešu graudi. Kviešu graudi maksā apmēram 70 centīmi kilogramā. Vienīgā, lai tu pasaka ķēpa, ir jāspiež sula, jo viņu nevarēja stelt pašu priekšā ir celulozi, viņš ir ļoti šķiedrains. Un mēs esam atraduši veidu, kā bez liekām investīcijām tik pie šīs sulas, jo ārzemēs ir speciālas sulas piedas, viņas izstāst pēc tam gaļas mašīnā, bet te ir atkal ieguldība. Mēs to darām ar vienkārši nogriežot zelmeni, pielējam nedaudz ūdeni, sablenderējam, izkāršam, dzēram. Un par audzēšanu tad jums ir vajadzīga zeme un piešu graudu. Vienu nakti vai dienakti nomērcējam graudus, uzberam zemīti kaut kādā šalītē uz paplātes, uzberam graudus un viņi praktiski pēc nedēļas jau šādi. Šis ir tas veids, kā mēs varam iegūt tagad pavasarī visu, kas mums ir nepieciešams. Un es nezinu, man liekas, ka tas ir Dacis atklājums. Jo tiešām šīs speciālās sulas piedas ir tā kā tāda gaļas mašīna, kas izspiež. Mūsdienās cilvēki jau ir tā kā tādas toksiskās kapsētas, un ja viņi strauji sāk dedzināt taukus, tad visas tie uzkrātās indes izdalās un sākās autointoksikācija un nervs var atteikties. Tā kā, piemēram, Bigmore saka, mūsdienu cilvēks padoties nedrīkst. Mūsdienu cilvēks var veikt šo attīrīšanos uz šī te kviešu zelmeņa dzērienu bāzes pilnībā.